uzpeld vissmagākie zvani, vissmagākie grēki grimst. Dievmāte patver mani, lai Kristus manī dzimst. Ik grēksūdze nāvi krustā, viss mirstīgais mirst un mirst, ne mirējiem, nirējiem būs tā, kas dziļāk mūžībā nirst, es tveros, kungs, tavā vārdā, Dievmātes apmetņa klāts. Lai pasauli apsēstā ārdās, pie tevis es nāku, kungs, tāds. Dziedini dvēseles vātis, prātu, kas grēka dzelts. Sudraps mans lūgt tavu māti, piederēt tev mans zelts.